19. Gadsimta nogale. Latgale tas ir laiks un vieta, kur mums vairs nav iespēja nokļūt, bet pateicoties... Tev bums kadrā? Nē. Šito tieši piesadzu bumu. Teikam. Tas ir laiks un vietā, kur mums vairs nav iespēja nokļūt, bet pateicoties kino burvībai, mēs tur esam nokļūt. Šobrīd mēs esam filmas, kur vedīs ceļš filmēšanas laukumā, kas tieši ir uzbūvējuši, lūk arī visu šo burvīgo skatu, kā Latgale izskatījās 19. Gadsimta nogalē. Jūs jau... Klusum uz laukumu, varētu palūkt? Jūs jau filmēsiet? Mēs taču nevaram filmēt. Jo? Mums nav operātori. Piedod. Jā, pagaidz jau.